Skanot Jura Kulakovu gandrīz tautas dziesmai, Zemesardzes orķestras gatavojas svētku koncertam, kas sestdien notiks koncertu zālē Lielā ģilde. Koncertu gan atklāsim, gan noslēgsim ar maršiem. Koncerts sākumā būs vēsturisks maršs no laika, kad tika dibināts pirmais kara orķestrs. Un koncertu noslēgumā būs mūsdienās radīts maršs, un šis būs arī maršs kā veltījums Latvijas mūzikas leģendā Jurim Kulakovam. Tas būs maršs, par kuru pamatu izmanto tieši viņa melodiju. Koncertā piedalīsies visi trīs Latvijas militārie orķestri – Nacionālo bruņoto spēku štāba orķestrs, Jūras spēku orķestrs un Zemesardzes orķestrs. Mums tāda tradīcija – visi trīs Latvijas bruņoto spēku orķestri reiz gadā tieks kopā uz vienas skatuves kopīgā koncertā, lai atzīmētu mūsu senču iesākto, jo šogad aprit jau 105 gadi, kopš ir izveidots pirmais Latvijas kara orķestrs. Un tas papildus vēl svarīgais vēstījums, ka jau pirms šiem 105 gadiem Latvijas armija novērtēja, cik svarīgs ir orķestrs vēstījuma nodošanai sabiedrībā, jo orķestrs tika izveidots vesels 4 mēnešu pirms tika izdot pavēle par bruņoto spēku dibināšanu. Lielajam koncertam visi trīs orķestri sākuši gatavoties jau laicīgi. Gatavojamies jau šim koncertam diezgan kārtīgi, jau kopš janvāra. Par programmu šis ir viens no maniem mīļākajiem skaņdarbiem, Geršviner apsaudīja, kuru es esmu ļoti, ļoti priecīga, ka mēs varēsim izpildīt. Pats gan nespēlēšu, ne šoreiz diriģēšu šajā te koncertā šo savu izvēlēto šo skaņdarbu, ko esmu pats arī izstrādājis ar orķestri. Es diriģēju tieši Alfrēda Rīda mazo koncertsvītu, kas ir arī viens no Pūtei orķestri, tā teikt, orģināla repertuāra skaņdarbiem šajā te koncertu mūsu programmā Zemesardzes orķestri. Runājot par gaidāmā koncerta programmu, tā būs ļoti plaša un dažāda. Koncerta pirmajā daļā uzstāsies apvienots Jūras spēku un Nacionālā bruņoto spēku štāba orķestrs. Būs dzirdami arī solisti, Jūras spēku orķestra trompetis Denis Semuškins un Nacionālā bruņoto spēku štāba orķestra solists obojists Dmitrijs Maksīmovs, kurš pirmatskaņos Latvijā Oskara Navarras kompozīciju obojai or orķestra legacy. Koncerta otrajā daļā uzstāsies Zemesardzes orķestrs un vēlētos īpaši atzīmēt, būs neatkārtojama Ģorģa Geršvina ir apsaudījis blūstila interpretācija pie klavierēm. Ar mums kopā uzstāsies lieliskais latviešu pianists Raimonds Petrauskis. Nacionālo bruņoto spēku orķestru koncertu ilgums plānots ap 2 stundām. Ieeja tajā būs bez maksas. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.